Re, viss ēters ir te! Atkal jaunas lielas migrantu grupas ir ieradušās Minskā, lai tālāk mērotu ceļu uz Eiropas Savienības robežu Polijā. Tikmēr tie, kuri jau atrodas pie robežu zonā, turpina mēģinājums iekļūt no Baltkrievijas Polijā. Atbilstīgi polijas varas iestāžu teiktajiem, nelegālie robežu pārkāpēji tiek aizturēti un iepriekšējā diennaktī tādi varētu būt ap 60 no Sīrijas, Libānas, Afganistānas un Irākas. Mūsu filmēšanas grupa aizvien ir Polijā un vairāk stāsta Odita Krenberga. Tiek lēsts, ka lielākā daļa migrantu, tie varētu būt kādi 2000, joprojām ir koncentrējušies Baltkrievijas robežas pusē šeit aiz Klinki robeža pārējais punkta. Taču kopumā Polijas un Baltkrievijas robeža ir vairāk nekā 400 km gara un nav skaidrs, cik daudz šo cilvēku ir devušies šīs robežas garumā meklējot, kur tad ir vājākie posmi žogā vai arī tādas vietas, kur žoga nav vispār. Polijas varas iestādes ir apstiprinājušas, ka tikai aptuveni vienas diennakts laikā vien tām ir izdevies atvairīt apmēram 600 mēģinājumu tikt pāri Eiropas Savienības robežai šeit. Savukārt no otras puses Baltkrievijas un Krievijas mēdī izplata izmisuma pilnus stāstus par migrantu stāvokli un lūk daži piemēri. Ar bērniem atnācām šurp, bet viņi ar ieročiem. Kāpēc pret mums tā izturējās? Bērniem vajadzīgs piens. Ir augsti. Mums ir augsti. Ļoti slikti. Man ir bail, ka nomirs mani bērni un mana mamma. Mēs visi šeit sēžam, katrs kaut kur. Mans bērns nevar gulēt, jo ir tik augsts. Es gribu doties uz Vāciju. Tā ir laba valsts. Tos, kuriem tomēr ir izdevies tikt Polijas pusē, poļu robežsargi vai nu humanitāru apsvērumu dēļ uzņem, piemēram, sievietes un bērnus, vai arī cenšas raidīt atpakaļ, bet Baltkrievi neņem pretīm un tad robežu pārkāpēji nonāk dažādos aizturēšanas centros. Šis ir lielākais no tiem Bielostokas apkārtnē. Šis vīrietis ir vietējais, polis. Viņš negrib atklāt savu vārdu un stāsta, ka ir sastapis bēgļu grupu mežā un palīdzēs tiem nokļūt līdz apdzīvotai vietai. Tagad viņi ievietoti šajā centrā. Es nepārstāvu nekādu organizāciju, es vienkārši šos cilvēkus satiku. Starp irākiešiem bijuši 4 vīrieši un 1 sieviete. Gribot tagad viņiem nodot palīdzības sūtījumu. Ēdienu viņiem nevajag, mēs atnesām drēbes. Polijas varas iestādes stāsta, ka pierobežā esošo migrantu noskaņojums ir agresīvs. Tie apmētā policistus ar akmeņiem, koka gabaliem un ar baļķiem cenšas radīt pārāvumus žogā. Kopumā Polijas sabiedrībā gan valda visai noraidošā attieksme pret migrantiem. Ir grūti skatīties šiem cilvēkiem, kur uzvedas kā zvēri, viņi lauž žogu. Tas tiešām ir šausmīgi. Man ir bail, ka sāksies karš. Cerības uz to, ka jaunu migrantu pieplūdums šeit samazinātos, tiek saistītas ar varbūtēju iespējamību, ka Eiropas Savienība pieņemtu vēl stingrākas sankcijas. Un šoreiz tās varētu attiekties, piemēram, uz amatpersonām un kompānijām, kuras organizē migrantu transportēšanu. Un tas nozīmētu, ka sankcionētas tiktu, piemēram, Baltkrievijas oficiālā aviokompānija Bell Avia, arī Krievijas Aeroflot, arī, piemēram, Turkish Airlines un citas. Bet par šo vēl nav skaidrs informācijas iespējams, kad lēmums šajā ziņā varētu tikt pieņemts nākamnedēļ, kad tiksies Eiropas Savienības ārlietu ministri.